Jau 4. rudeni Mārtiņa dienai Aizputē ir savs īpašais skanējums. Tā noris mūziķa Mārtiņa Freimaņa piemiņas zīmē, kopā pulcējot uz dažādiem pasākumiem viņa draugus un dairades cienītājus. Šogad starp mūziku un dzeju vieta rast arī vizuālajai mākslai. Aizputes mākslas skolā apskatāmas 115 ilustrācijas dzejoļu krājumam Zālīte truša dvēselē, ko radījuši bērni un jaunieši no Latvijas reģionu mākslas un vispār izglītojušajām skolām. Mums radās domas sarīkot mākslas skolu, Latvijas mākslas skolu, audzēkņu darbu izstādi. Nu, un tā kā sāk veidoties pilsētā pasākums Mārtiņa Freimaņa piemiņai un Mārtiņa diena, tad izdomāju, ka tas tēma varētu būt saistīta ar Mārtiņu Freimanu. Un konkrēti izvēlējāmies vienu no viņa dzejoļu krājumiem, un tas ir Zālīte truša dvēselē. Šis ir mans darbs, viņa sauc Tā reize. Un kā jau teicu, nu, viss tā kā loterijā bija, un mēs čirstījām grāmatu, un tā kā jāsaka stop. Un es pateicu stop pie šī dzejola, un tad šis dzejols man arī bija jāzīmē. Mans darbs sauc par mums. Dzejoli īstenībā izvēlējos spontāni ar skolotājas palīdzību, jo mums bija tā teikt kā loterija, kurš kuru izvilks. Mēs vienkārši spontāni izvēlējāmies labas puses, un tad arī nu tā par to dzejoli ņēmām. Un tad arī man sanāca tāds darbs, nu es to attēloju, ka viss ir Dieva rokās. Un pasaulē esam tikai mēs abi, jo te dzejolī es sapratu, ka ir stāstīts par vīrieti un sievieti, kad viņi ir uz pasaules un viss ir ap viņiem, viss grozās ap viņiem. Izstādē atsūtījām divus darbiņus, jo mēs tā kā izvērtējām. Vispirms mums likās, ka tā kā visus nesūtīsim, bet divus, trīs labākos darbiņus. Mums bija kaut kāds iekšējais konkurss arī par šiem? Nebija tāds oficiāls iekšējais konkurss, bet tāds pēc varēšanas un vēlēšanās, jo Mārtiņa Freimaņa dzeja tomēr varētu būt neuztveram mazāko klašu skolēniem, un tas tomēr ir tā dziļi individuāli, kurš uztver un kurš vēlās šo darbu darīt. Mēs analizējām, mēs mēģinām uztvert visu to domu, kas tā dzejoli ir paslēpta, nevis tikai kā dzejoļa nosaukums, bet kaut ko iedziļināties vēl dziļāk tajā dzejolī, lai varētu viņu atainot. Interesanti, man liekas, tas, kad ir viens dzejos, bet katrs bērns tomēr attainot pavisam dažādākā veidā. Visam ir uzzīmēts kaut kas cits. Tā kā šī nav parasta izstāde, bet gan konkurss, tad mūziķu un mākslinieku žūrija katram darbam dot savu vērtējumu. Pārsteidz tik, cik bērni dzīvi, teiksim, uztver mūziku un cik viegli viņi var pāriet no vienas mākslas nozars uz otru, teiksim, un cik liela iespaida mūzika var atstāt arī uz vizuālo mākslinieku, kas arī nu, vēsturiski ir pierādījies, kad mūzika ir bijis viens no tiem dzinuļiem, kas ārkārtīgi daudziem ļoti slaveniem māksliniekiem ir palīdzējis pēc tam radošajā procesā. Un te mēs redzam, nu, pateicoties mākslas skolai un Mārtiņa fondam, kad tā Mārtiņa mūzika, viņa dzīvo arī citos mākslas veidos, nu, kas ir saistīti, kas viņa mūzika iedvesmo, radīt, dažādas mākslas veidus, es pieļauju arī pat ne mākslas veidus, bet dzīvot viņu mūzikā, es tā teiktu. Lai gan šāda izstāde tika rīkota pirmoreiz, taču jau tagad ir skaidrs, ka tai jāturpinās un jākļūst par tradīciju. Atklāt sakot, man zemapziņā tāda ideja jau te nobried procesa laikā, kad varētu tas kļūt par igadēju. Pasākumu, nu, teiksim, Aizputes mākslas skolu katru gadu rīkot Mārtiņa dienai un arī konkrēti, teiksim, Mārtiņam Freimanim kādu izstādi, vai tā būtu arī ne tikai nu, ilustratīva, bet būtu, ka viņi var pāriet arī kaut kādā citā mākslas veidā, kaut vai tēlniecībā. Freimim patika svinēt Mārtiņa dienu, aicinot kopā draugus uz pamatīgām lustēm, uztverot dzīvi kā košumu. Šis ir 4. Gads bez viņa tiešās klātbūtnes, taču tā jaušama it visā. Baltas Mārtiņa rozes, svecīšu liesmiņas, sagulst uz Mārtiņa Freimaņa adusas vietas Misiņkalna kapos, izskan dzejoļi un dziesmas. Arī aplausi tiek raidīti, tur augšā Freimim. Siltu un saulainu šodienu, kā ik gadu, Mārtiņš pasūtīs savas vārda dienas svinētājiem. Asaras ir izraudātas,
Tagad laiks piestāt un katram padomāt par savas dzīves jēgu un patiesajām vērtībām. Nu, tas lielākais, pie kā turēties, un tas kaut kāds tāds prieks par visu to, ir tas, ka Mārtiņa tāda daudziem jautājumiem apvītā dzīve, viņa nav bijusi lieka, ja kaut kas tāds var notikt pēc tam. Jo tas lielākais prieks un tas gandarījums ir par to, ka nevis mēs pāris draugi fanātiski uzturam viņu piemiņu, bet šis Mārtiņa fenomens ir atspēriens ļoti daudzām radošām lietām un cilvēkiem visā Latvijā. Un, protams, ka stāsts ir par Mārtiņu, bet tāpat laikā tas ir arī par šiem cilvēkiem. Ka viens čalītis dzīvoja to savu krāsaino jaudīgo kontrastu pilno dzīvi, ir uzdevis un aiziedams, ir uzdevis ļoti personisks jautājums Latvijas sabiedrībai kā tādai. Un, manuprāt, daudz nebija apmierināti ar tām atbildēm, ko viņi saņēma pēc Mārtiņa nāves. Un tādējādi šis te viss process, ko var darīt pēc tam, ir... Es tieši domāju par to īstumu, dzīvot īsti, darīt tagad, ļauties trakam, skaistam, neprātam, realizēt feinas idejas. Tas ir tas, ko mēs saredzam šobrīd, ka fonds ir iesējis tādu labu pamatu tam visam. Un šobrīd cilvēki Latvijā visdažādākajos veidos pašu iniciēti dara un veido savus darbus, koncerts un tā tālāk. Un cilvēkiem tas ir vajadzīgs un neatkarīgi. No vecuma, grupas, sociālās piederības. Ļoti daudz šo Freimanu patiesību atrod sevi. Un tas man ir tas lielākais gandarījums, kas spēja remdēt tās draugu zaudējumu, kurš pamazām ir aizkusts ciet ar to dzīvības vielu, par kuras bieži runāju Mārtiņa pasākumos. Ka viņš ir tas cilvēks, kurš to skaisto frāzi reiz izlasītu gudrās grāmatās, ka draudzība ir stiprāka par nāvi. Es to reāli šobrīd saprotu. Es to reāli esmu ieraudzījis dzīvē. Tas tā ir. Un nāve var būt pamats arī dzīvībai. Tas ir tas lielais spēks, pie kā turēties, un patiesībā tā ir tāda privileģēta esības sajūta. Tie tās patiesās vērtības faktiski izkristalizējas dzīves. Jā, tādas, kurām varbūt nevajag smukus vārdus un nevajag... Tie patiesie draugi. Tie ir tie patiesie draugi, tās patiesie procesi, tādi neizskaistināti, un kur var nolobīt nost bišķiņ tādas lietas. Un tāpat laikā tā ir tāda laba dullība. Tas ir tas viss, ko mēs reiz aizputēs šeit sēžot Misiņkalna krastos, daudz ar Freimi runājot par to, kā jādzīvo. Kas ir tās īstais, kad vienkārši to visu vajag darīt, vienkārši būt īstam, man ir prieks, ka viņš tā nodzīvoja savu dzīvi. Es tā varu dzīvot, un tā mēs aicinām arī pārējos, un tas tā dabiski sāk notikt ļoti daudzās lietās, par to ir lielākais prieks. Savulaik Mārtiņš ar draugiem jokojot teicis, ka tas nu gan būtu vareni interesanti, ja pie mājas, kurās viņš dzīvojas, tiktu atklāta piemiņas plāksne, tāpat kā piemēram Fricim Brīvzemniekam. Šajos Mārtiņos tas tiešām notika. Pie viņa bērnības mājas Kalvenes ielā 30 piestiprināta Kārļa Alaiņa čuguna atlietā plāksne ar Mārtiņa sacerēto un rakstīto teikumu Es dzīvoju uz citām planētām. Centos atrast tādu pietiekoši lakonisku to izteiksmes veidu, lai gan varētu to rokrakstu savienot ar to informāciju pa pašu māju kopā tāds izplūst tādā liekvārdībā droši vien, kad nebija vajadzēja, un man liekas pietiekoši lakoniski un skaidri visi pateikts. Pazītot šito dīvaino interesanto tipiņu, man liekas, ka viņam ļoti patīk tas, kā tas izskatās. Arī ar to visu, ka tur apakšā tā paskastīta nav nokrāsotā vieta, tas, tas viņam noteikti arī. Viņš par to kārtīgi ierēktu un pateikt, ka tas ir stilā. Es uzaugu piedzimu tajā mājā, blakas mājā, Mārtiņš šajā, bet tad, kad es Mārtiņš bija saprātīgā vecumā, es jau biju pārcēlējis uz bišķiņ tālāk uz citmāju, bet mums tāpatās bija viena iela, viens apmēram pagāms, un tā mūsu ceļi krusojas ļoti bieži. Bet viņš jau bija jaunāks, un mēs jau zini tādi lielāki puikstiem sikiem īstā nedauzījām, mēs nespēlējamies. Bet vēlāk jau, ka nāc tāds apzinīgāks vecums, tad jau kopā jau visāds bija, visādi joki strādāt. Visvairāk jau... Ne, visvairāk jau tā, ka dzirdēju pa viņa gājieniem, jau tika dzirdēts, ka, piemēram,
tas, ka viņš atnesa, viņš nezinu, ka pēc bija izdomājis glābt visas vārdas, jā, jo ejot uz Misiņkalnu, nu, tās vārdas pavasarī izdomāja, nu, lēkāt pa ceļu pāri, turpa, šurpu, un tad visu laiku viņus nobrauc. Un tad viņš bija izdomājis glābt aizputs vārdas populāciju. Un pārnēs viņas mājās un turēja šķūnītī, un tad visa apkārtne kurkstēja. Tas bija, nu, man liekas, ka tajā brīdī neviens tajā apkārtne negulēja, ja, ka tās vārdas šķūnītī kurkstēja un tur lūdzās laikam laist man apakaļ brīvībā. Nu, tādi bija tie joki. Viņš vienmēr regulāri gāja, jā, uz Misiņkalnu, tur pa mēžu staigāt. Un pēc tam jau vēlāk jau bija joki, tā kā jau mēs jau bijām, kā saka, lieli puikas, jau pārcēlušies uz galvaspilsētu, kur mūsu jau ceļi krustojās biežāk un Rīgā. Tad mēs, nu, tad mēs smējāmies, mēs tieši kā reiz arī par to plāksni smējāmies, bijām šausmīgi smējušies, saka, viņš saka, iedomājies, vai kaut kā būtu, kad uz manas mājas uzlikt, te Mārtiņš Fenīgs, uz tavas mājas uzlikt, te dzīvo, vai kas viņi ir, saka, nu nē, nu tas, nu, nu liecies mierā, nu tas nav, nu, tāds mājas jau būs nogrūši, ka kaut kas tāds notiks, viņš saka, jā, Fricim brīvzemniekam uzlika, jā, a mums nevar uzlikt, nu, viņš tāds bija. Nu, bet šodien tas ir noticis. Jā, šodien tas ir noticis. Nu, nu, stūp, ka tas ir noticis. Nu, pēc Mārtiņa nav. Es jau drīzāk gribētu uz to, ka nu, Mārtiņš būtu mūsu vidū. Nu, varbūt to varētu uzlikt mūsu bērni vai mazbērni. Ja. Manuprāt, es to skumju un smeldzi esmu jau tā, jā, izslimojis. Jā. Šī vairāk ir svētka sajūta, prieks sajūta. Jo es vienmēr atceros to, tās Mārtiņa... Mārtiņas dienas, ko viņš Rīgā rīkoja, to trakulīgo ballī, tā, kas bija, kur sapulcējās visi draugi. O, nu, kad bija tāds liels jandāliņš, nu, nu, iedomājieties, kam ienā prātā Rīgas centrā, nu, pa stābi ielu vilkt bluķi, jā, nu, no viņa iemīļotā krodziņa, jā, līdz viņa mājām. Viņš saka, jāiztīra šis ceļš no mošiem, ko es katru dienu veicu, jā. Nu, mēs visi barā gājām, vilkām to bluķi, jā, nu jautri, nu tās ballītes, nu tās tieši Mārtiņa dienas ballītes bija trakulīgas, un tu nocerotos, tās, patiesībā tās Mārtiņa dienas, kas bija Rīgā ar viņu kopā, tās gan vien pietrūks, jā, nu tas bija jautri, jā. Šobrīd ir Mārtiņa dienas šeit aizputē. Jā, bet, protams, bez Mārtiņa tās jau nav tās Mārtiņa dienas, jā, nu jā, tas ir, nu, tāds piemiņas un atceres it kā svētki, tas jau nav tā, kad ir ar to cilvēku kopā, jo tikai jau viņš mācēja uztaisīt to garu un tās ballītes noskaņojumu tādu, kā ir, un to atmosfēru, un kad visi muzicē un zied, ka tur, nu, ka tur notiekās nu, milzīgs trādrīt, bet tautiskā garā, jo viņš vispār bija diezgan tāds, jā, viņam patika visas tās latviešu dzīves ziņas, un viņš interesējās par folkloru un par Mārtiņdienām tradīcijām, jā, un tad tu... Pats viņš zosi taisīja vienmēr, jā, bija forši. Tikko izskanēja, kad mēs esam mācījuši viņiem bohēm, gan Maijai, gan Mārtiņam. Es gribētu teikt, nu, ka tā jau viss tik traki nebija. Mēs vienkārši pavadījām brīnišķīgu laiku, mēs muzicējām, dziedājām. Nu, drusku iedzērām kādu vīnu un varbūt ko stiprāku. Jā, mēs dzīvojām uz vienas ielas. Mēs dzīvojām Kalvenes ielā 16-14 un bijām tikko tā kā beiguši lietišķās mākslas vidusskolu, un tajā laikā manam dzīvesbiedram bija tāds alternatīvais kara dienests mākslas skolā. Ja? Un es šeit strādāju par pasniedzēju. Arī amatniecības skolotāja laikā bija tāda. Un mēs iepazināmies ar brīnišķīgiem jauniešiem, vispirms jau ar Maiju Iškāni, Uldi Knapšu, Kristapu Ceļdomu un, protams, arī Mārtiņu Freimani. Un mums tad tāda laba doma biedru grupa izveidojās, un mēs tiešām daudz svētku svinējām kopā. Un tajā laikā mēs nedomājām, ka būtu kaut kas varbūt jāpieraksta vai kaut kā īpaši tam jāpievērš uzmanību. Mēs vienkārši pavadījām lielisku laiku. Dzīvojot tādā mazā pilsētiņā, droši vien, kad radošiem cilvēkiem jau neiespējami kaut kādā brīdī nesatikties. Nu, protams, esam tikušies un esam kopā sēdējuši, runājuši par dzīvi un svinējuši svētkus dažādi. Un, nu, nevarētu teikt, ka mums bija ļoti tuvas attiecības, bet jebkurā gadījumā nu, mēs... Abi bijām diezgan aizņemti cilvēki un respektējām to, ko viens otru dara. Varbūt tas ir tas, kas tev palicis viskonkrētāk atmiņa, ko tu esi labu tādu kuvis no viņa, kāds viņš bija kā personība? Nu, kā personība droši vien, kad visvairāk
tā atbrīvotība, kas viņā bija, nu, kad tas radošums bija, nu, visā dzīvē iekšā. Es atceros dažādas, teiksim, Jāņas mežā, ja, nu, kaut kas tāds fantastisks lietas, nu, kad mēs jau visi bijām jauni un traki, kad paņēma mugursomas un pilnīgi meža vidū nosvinējām Jāņas, nu, tas ir, nu, tikai viens tāds kaut kāds. Nu, protams, ka tās svinēšanas neiztika bez sarunām par mākslu, par mūziku, par visvisādām lietām, tas jau ir tajā viss interesantākais. Nu, to droši vien sauc pa bohēmu, ja, bet, nu... Dzīve kā košums. Dzīve kā košums. Spilgts, radošs un īs bijis Mārtiņa Freimaņa mūšs, taču vēl aizvien neatklāts un saurups. Viņa patiesums un īstums izpaužas dzejā un dziesmās, ko Aizputē izdziedāja gan kori, gan solisti, radot īstus dziedāšanas svētkus. Mārtiņa dziesmas ir bijušas vienmēr, man vienas tādas no mīļākajām. Līdz ar to ir liels prieks, ka arī man ir iespēja viņas izpildīt. Un, vienīgi žēl, ka Mārtiņš pats nav, bet jebkurā variantā esmu ļoti priecīgs. Bez vārdiem nevar būt laba mūzika, un bez mūzikas nevar būt vēl vārdu. Tas abi ir kopā saliekās, un viņam, man liekas, tas ir ļoti labi iznācis, jo dziesmas ir atmiņā paliekošas. Man liekas, visa Latvija var nodziedāt nu, gandrīz 80% Mārtiņa dziesmu, tā kā tas ir galvenais. Patīk šajās te dziesmās? Mārtiņa dzeja pirmkārt, otrkārt, nu, protams, melodija, bet dzeja tomēr ir dziļā, tā diezgan dziļa. Un... Šodien šīs sajūtas nav tā kā tādos mazos dziesmu svētkos? Nē, drīzāk kā skatē. Tā kā satraukums, dziesmu svētkos nav satraukums, šodien ir satraukums. Ir satraukums? Es pat nezinu, varbūt tā... Gribas pēc iespējas labāk nodziedāt, jo Mārtiņš ir pelnījis, lai par viņu labi dzied. Man ir tāds ļoti liels saviļņojums, jo ir tā, ka es pirmo reizi kaut kādā tādā lielā pasākumā tieši Mārtiņa Freimanim veltītā. Kura tev pašai mīļākā Mārtiņa Freimaņa dziesma? Maibuķītis, noteikti. Man ļoti patīk tas stāsts apakšā viņām, kā viņš šos vārdus rakstīja. Tomēr, nu, tādies to klasiku vairāk.
es vēl šobrīd nevaru atrakties kādā ķerzēs niekūrīs. Saprotiet, tā ir tomēr liela atbildība. Sākumā bija domājis ar tādu minimālu kaut ko. Viens ko iet kaut ko tad. Pēkšņi, lai jau ir ambicijos, viņa jau bija tā, kas kurinājas visu tās lietas. Un kas man atlika? Man atlika tikai, ko es varētu teikt? Viss tā melodijas, harmonija, ritms, kas ir savādāks, jā, bet ja visi. Man ir ļoti tūs, es arī tieši kaut kā bija viegli analizēt kaut ko. Jau kaut ko īpaši, jā. Un, ja tas, kas man ir iznācis, tas man ir iznācis, to jūs novērties ir paši. Paldies par uzmanību. Jums kompēc! Skatīties notīs un dziedāt kaut ko tādu, ko es varu dziedāt bez notīm ikdienā. Ir pagrūti, jo nevelti ir tā, kad, un tas nav neparasti, kad tā mūzika, kas ir pierasta dzirdēt dažādos saviesīgos pasākumos rock koncertos un šo zvaigžņu koncertos, viņi aiziet tautās un cilvēki dzied, un cilvēki kaut ko piedzied paši, kaut ko ne tik ritmiski un kaut kādu noti pavēl, kaut kādu ne. Pats Mārtiņš, jā, Mārtiņš nebūtu nedzied tā, kā mums šobrīd ir uzrakstīts, jo ir... Nu, Mārtiņš, man liekas, arī ir tas mākslinieks bija, kurš nevarēja man šķiet neko iestudēt. Viņš bija paties, un tas ir tas, kas man viņā ļoti, ļoti patīk un saista, un es ļoti cienu un augstu vērtēju cilvēkus, tā profesionāli, kuri ar lielu darbu, ar Dievu dotu dāvanu un ar degošu sirdi var izdarīt to, ko viņi dara. Un kas ir viņa sirds, un Mārtiņš bija viens no tiem, kurš bija tiešām paties. Lai ar kāds viņš bija, bet tas man pašai bija tas, tā iespēja viņu mazliet viņu zināt un personīgi pazīt īsu laiciņu. Tad viņš bija... Tu var viņu pieņemt, tu var viņu nepieņemt, tu var viņu saprast, tu var viņu nesaprast, bet viņš bija īsts un viņš bija paties. Un tas ir tas, ko es domāju, kas mums katram ir vajadzīgs īstenībā. Neliekuļot. Patīk tas, ko viņš teica, manuprāt, vienā no pēdējām savām intervijām, ka viņš ar ļoti lielu un milzīgu atbildību izturējās pret tekstiem. Jo viņš teica tā, ka, un tas tā arī ir, ka tas, ko tu pasniedz no skatuves, tas, kādu vēstījumu tu dod, katrs cilvēks paņēmis un pielāgos savai dzīvei, un katram kaut kas būs tikai viņa. Un man liekas, ka tas ir tas, kas Mārtiņam bija ļoti raksturīgi, kurš varēja pateikt ļoti, ļoti lielas un dziļas lietas. Nevienmēr atkal saprotams uzreiz, ne visiem pieņemams, bet viņš pateica to, ko viņš jūt. Un es domāju, cilvēki tāpēc arī viņa dziesmas cied, tāpēc viņas patīk. Un ja melodija šeit tad šķiet konfliktē ar to, ko viņš ir pateicis tekstā, tad, kad tu to tekstu izlasi atsvišķi, tad tur ir vēl daudz kas cits. Bet es domāju, tas viss, tas ir tādās, man liekas, vairākās dimensijās īstenībā tie viņa tā dzīve un tā viņa radošā izpausme. No vienas puses, teikšu, tā ir tāda jauka sajūta, jo ir skaista diena, ir interesanti, teiksim, tā, tas pats pasākums, tas formāts, bet es neliekuļošu un teikšu, ka ir arī īstenībā man ir skumji mazlietiņi. Man ir skumji un ne jau tikai domājot par Mārtiņu, bet vispār par cilvēkiem un par to, ka mēs, diemžēl, ikdienā un dzīvē nenovērtējam cilvēkus, kas mums ir apkārt.
Un es attiecībā uz Mārtiņu, arī tad, kad viņš aizgāja, un domājot arī vēl par citiem cilvēkiem, man šķiet, ka nu, ir tāda žēl, tāda, kā lai, ir tāda sajūta, ka nevienmēr mēs paspējam un izdarām visu to, kas mums ir jāizdara, tad, kad mums tie cilvēki ir līdzās. Tad tas ir tāds, atkal nav viena sajūta, ir daudz sajūtas, un viņas visas kopā rada tādu svētku, bet arī pašā laikā arī tādu mazlietiņu tādu, nu, dziļāks ir tas konteksts. Emocionāli piepildītais Mārtiņdienas pasākums aizputē noslēdzās ar režisora Arvīda Krieva pusotru stundu garās dokumentālās filmas Freimis, Mārtiņš Freimanis, pirmizrādi.